Re! Viss ēters ir te! Trīs ilgadējie skolu direktori Aizkraukles novadā šovasar izvēlējušies samazināt darba slodzi un atstāt direktoru amatu. Divām skolām tikšot izsludināts atkārtots konkurss, lai atrastu atbilstošus kandidātus. Latvijas izglītības vadītāja asociācijā lēš, ka skolu vadības vakances varētu būt vairāk uz desmitos skolu. Tomēr, salīdzinot ar pedagogu trūkumu, tā parasti gan nesot problēma. Vai tie ēda, vai tie dzera, līgu! Aizkraukles pagasts sākumskolas nu jau bijušo direktoru Janīnu Zoltarenko satiekam pļavā pie skolas kopā ar bērndārza grupiņas bērniem. Janīnas kundze skolā nostrādājusi pusgadsimtu, no kuriem 24 gadus direktora samatā. Turpmāk gan mācīšot bērniem tikai mūziku. Visus šos gadus esmu centusies domāt par saviem kolēģiem, par darbiniekiem, par skolas attīstību. Un mums kopā ar profesionālajiem pedagogiem visu laiku tas ir izdevies un izdodas arī vēl šo baldienu. Bet mani gadi liek padomāt par to, ka varbūt jādod vieta arī jaunajiem. Jauni pedagogi, kam skolotāja Zoltarenko gribējusi nodot vadības grožu skolā esot, tomēr tos pierunāt nesot izdevies. Viņiem ir ģimenes un mazi bērniņi. Un viņi noteikti tā galvenais arguments, kāpēc viņi varbūt negribēja stāties manā vietā, ir šie mazie bērni, kuriem tomēr ir jāvelta galvenā uzmanība. Darbu uzteikuši arī Andreja Upieša Skrīver vidusskolas un Daudzeses pamatskolas ilgadējie direktori. Izsludinātais konkurss gaidītos rezultātus gan nesot nesis. Kā RTV stāsta izglītības pārvaldes vadītājas vietniece, ja deputāti apstiprinās, jauns direktors būšot atrasts tikai Skrīver vidusskolai. Uz vietu Daudzesē nesot pieteicies neviens pretendents, savukārt pretendenti Aizkraukles pagasts sākumskolas direktoru vietai nesot atbilduši nolikumā izvirzītajiem kritērijiem. Mēs saskārāmies ar to, kad visi šie kandidāti izteica lielu vēlēšanos kļūt par direktoru, bet diemžēl nebija nekādas pieredzes, kas saistīta ar vadības darbu, ar grupu darbu kā vadības komandai, un, protams, nebija arī pabeigta vēl iesāktā izglītība skolu vadībā. Kā skaidro Latvijas izglītības vadītāju asociācijas prezidents, skolu direktoru vidējais vecums esot ap 50 gadiem. Tomēr atšķirībā no katastrofālā pedagoga trūkuma, direktoru vakances parasti tukšas nepaliekot. Lielā mērā tas gan esot atkarīgs no pašvaldības attieksmes un komunikācijas, īpaši lauku reģionos. Ja izsludina vienkārši vakanci, personāla nodaļa, ja kā tas notiek, un tā, un tad gaida, ja, kad mums e-pastā iekritīs CV un motivācijas vēstule. Ja neiekritīs. Atkal mēs atgriežamies pie personāla vadības, pie pašvaldības stila, pie ambīcijām, pie veida, kā pašvaldības vadība strādā. Cik direktori pašreiz trūkst, gan nesot zināms, jo tādi dati vienvieti netiekot apkopot. Asociācijā lēš, ka vakances varētu būt vairākos desmitos skolu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.